Rīgas domē saņemti gandrīz 3000 rīdzinieku palīdzības lūgumi vētras seku novēršanai. Galvaspilsētas rezerves fondā esot ap 5 miljoniem eiro, kurus var izmantot arī vētras seku likvidēšanai. Tātad pirmais ir avārijas situācijas novēršana. Ja jums pagalmā ir nokritis koks, kurš neapdraud situāciju, mēs pie šī jautājuma atgriezīsimies, bet tas notiktu pēc 2-3 nedēļām. Mūsu šīs te brigādes ir tik, cik tās ir, tāpēc primāri mēs koncentrējamies joprojām uz bīstamību, un vēlāk mēs varēsim koncentrēties tad jau uz sakopšanas darbiem, uz aizvešanu, tur sagrābšanu, varbūt kaut kādas zāles iesēšanu, kur būs kādi dubļi radušies vai kaut tam līdzīgi. Palīdzība būs nepieciešama arī izglītības iestādēm, kuras aplūd un tagad nepieciešams veikt remontu darbus. Primāri tos nodrošinās Rīgas nama, ar kuru pašvaldībā ir līgums un paredzēta līdzekļa uzņēmuma pakalpojumu sekšanai. No rītdienas, 2. augusta, Rīgā darbosies divi vētras nogāsto koku, saru un lapu savākšanas laukumi. Tie atradīsies Uzvaras bulvārī un Meža parkā Siguldas prospektā. Tie ir laukumi, jā, kuros var novietot šādas lietas, un tur būs pašvaldības darbinieki, kas koordinēs. Lapas būs vienā pusē un koksne būs citā vietā. No 8 līdz 8. Rīga šodien atsaukusies Jūrmalas aicinājumam palīdzēt likvidēt vētras sekas un nosūtīs divas ūdens atsūknēšanas iekārtas. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.